ir samēģināts, ir pabeigts priekšnesums, ir dots neskaitāmas intervijas. Pamatā jautājums pastāstiet, protams, par dziesmu un ko nozīmē dalība Eirovīzijā. Tie ir tādi populārākie jautājumi, bet, protams, daudz arī jautā par Latviju, par to, kur braukt apskatīties, ko var izbaudīt Latvijā. Ukrainas vakars pagāja mīlīgi. Nu, organizatoriskais tādā brīvā stilā bija, bet tā mīļi. Es dabūju arī uzdāvināju man šo te jaciņu, parādīt muguru. Šis ir tāds, šī tāda māksliniece, kur saviļņota un bijusi Rīgā arī. Katram ir stāsts par to, kad ir bijis Rīgā un Jūrmalā. Jā, nu, var sajust to, ka arī atbalstu no Ukrainas puses, ne tikai Eirovīzijas sakarā, bet vispār, kā atbalsta arī latviešus un Latviju. Ai, debesis, please, nevaru vairs savas sasaras valnī, lai augšā celtos cik an zemu vēl jākrīt. Nu jā, valsts svētki sestdienā, tas bija kaut kas tāds, ko manuprāt, es neaizmirsīšu visu savu dzīvi, jo es nekad to nebija tā izjūtas. Atrodoties svešā valstī, izjust Latvijas auru, bija tāds tiešām tā kā sajūta kā meža parka kaut kādā privāta mājas dārzā. Mēs satiekamies latvieši, dziedam kopā, smējamies kopā, visur ir latviešu valoda. Un tas šeit pēc tās nodzīvotās nedēļas un visi tā divu mēnešu skrējienu pa Eiropu iedeva tādu baigo spēku. Kad tu sajūties daļa no vienas ģimenes, kas rūpējas vien par otru. Jā, nu tā tāda piederības sajūta un viss, un tas ir viss, kas ir vajadzīgs. Vairāk arī, lai iet tālāk un darīt to ar pārliecību, daudz nevajag. Ar to pietiek, man pietiek ar to. Jā. Vakars noslēdzās interesanti ar Malmo Hagen pripārtīju. Jā, bija daudz cilvēku koncertā. Es likās, ka būs tas pasākums, bet tas pasākums bija pirmo reizi rīkots, tā kā parastie pripārtīji, kas pirmo reizi rīkot, viņi ir mazliet mazāk apmeklēti. Bet bija ļoti daudz dāņu un cik nu varēja, tik nu aprunājos, bija lielās no saucamās lielās preses. BBC Radio 4, mums bija ļoti laba intervija, bija arī no New Yorks Ukrainas apvienotais mēdijs, kas arī ir diezgan dārā ņemams. Tur bija tāda sirsnīga saruna, un viņi arī izsakojuši līdz, ka man mamma ir adoptējusi sunīti no Harkivas, un paši viņi no Harkivas, tā kā viņiem tas stāsts arī, viņi tad ļoti emocionāli, un mēs tā pasēdējām no sirds un izrunājāmies arī, tas bija tā mīlīgi.